mordviešu pasaka. Tā gan, tā gan. Reiz bagātam tirgonim piedzima meita. Tirgonis salīga divas auklas, uzcēla jaunu māju un tur ieslēgtu turēja savu meitu, kamēr tā palika 17 gadus veca. Kādā jaukā dienā viņš pamāna, ka pa upi peld neredzēti skaista sala. Uz salas zaļas pļavas, ziet visādas krāsas puķes. Tālāk putnu dziesmā strīcē trīc mešs. Tirgonis steidzās pie auklēm un pavēlēja. Palaidiet manu meitu balkonā, lai viņas acis redz šo krāšņumu. Meita iznāk balkonā, apkārt sanākušie ļaudis nevar neatgūties, brīnums ir peldošā sala, bet vislielākais brīnums – tirgoņa skaistā meita. Ne no šā, ne no tā sāka trakot viesulis, riņķu riņķiem sagrieza meitu un aiznesa pa gaisu gaisiem. Tirgonis bēdājās un nesaprata, ko nu darīt. Ko būt? Viņš izsūtīja savus kalpus pa malu malām, bet tie, cik gudri aizgājuši, tik gudri atgriezās. Tirgonis noskuma vēl vairāk un pa visu zemi izlaida ziņu. Tam, kas atradīs manu meitu, atdošu viņu par sievu un vēl visu savu mantu. Šī vēsts nonāca ausīs kādam drosmīgam jauneklim. Viņš devās pie tirgoņa un teica, es atradīšu tavu meitu. Ja tu man pagādāsi kuģi ar 100 vīriem. Tirgonis to visu sagādāja. Vienīgi, lai sanāktu lētāk, salasīja nevisai godīgus un uzticamus vīrus. Beidzot kuģis devās ceļā. Viņi ilgi kuģoja pa upi un plašo jūru, līdz jauneklis, tagad jau kapteinis, pamanīja salu un lika piebraukt pie tās. Uz salas kapteinis ieraudzīja lielu baltu māju. Paņēmis līdz šauteni, kapteinis nolaida laivu ūdenī un īrās uz salu. Nokļuvis salā, viņš steidzās uz balto māju un pats savām acīm netic. Mājai nav ne logu, ne durvju. Ko darīt? Galvu ilgi nelauzīja, piedauzīja pie mājas sienas. Tavu brīnumu! Atsprākst uzreiz 8 durvis un kapteinis ieiet mājā. Pie galda sēd tirgoņa meita un lej rūgtas asaras. Pamanījusi jaunekli, viņa pielic kājās un steidzas pretī. Novelk sev no pirksta dārgu gredzenu un dodama to jauneklim saka. Tu esi mans glābējs, mans līgavainis. Dāvinu tev šo gredzenu kā pazīšanas zīmi. Kapteinis pateicās par dāvanu, iesēdināja daļavu laivā un airēja atpakaļ uz kuģi. Matroži pēc kapteiņa pavēles uz kuģa uzvilka gan tirgoņa meitu, bet pašu atstāja uz salas. Kuģis aizpeldēja, bet kapteinis bēdīgs par tādu matrožu izdarību klīda pa salu. Te pamanīja, ka lācis grasās apēst jaunu roni. Kapteinis lāci nošāva, bet ronēnu paņēma pie sevis. Rūpīgi kopts, ronis drīz atlaba. Jauneklis iemācīja ronim cilvēku valodu un izstāstīja par matrožu nodevību. Gan viņi saņems savu tiesu, ronis mierināja. Es palīdzēšu tev nokļūt dzimtenē. Abi devās ceļā. Ronis ātri iemanījās stumt laivu, kad nokusa ierāpās laivā un jauneklis tad savukārt ķērās pie airiem. Tā abi ilgi noņēmās, līdz beidzot aizpeldēja pie tirgoņa mājas. Te šobrīd iet vaļā jautras dzīres. Tirgonis izdod savu meitu vietējam dižmanim. Daļava savu glābēju jau aizmirsusi, vēlas kļūt kundzene. Tirgonis matrožiem bija labi samaksājis un pateicis nepalaist mutes. Tie bija aizklīduši kur kurais. Jauneklis izkāpis no laivas un paņēmis līdz roni dodas pie tirgoņa. Istabā pie galda sēd Daļava ar līgavaini. Un jo lepniem kāzu viesiem. Tirgonis staiga apkārt un vēlīgi piedāvā vīnu. Tagadīt papiņu uzcienā arī dārgo viesi. Jauneklis uzsauca, neviena nemanīts ienācis kāzu namā. Tirgonis ieraudzi atnācēju, un vīna kausas viņam izkrita no rokām. Līgavainis tā nobijās, ka izlēca pa logu. Tirgoņa meita nopratusi, ka būs jāatbild par neusticību, grasījās mesties jauneklim ap kaklu,
lai kā nekā pielabinātos. Bet jauneklis cieti noteica. Redzu jau, ka tu viltībā neatpaliec no tēva. Tāda sieva man neder. Dzīvo veselā. Iešu un meklēšu sev citu līgavu. Daļava sāka birdināt asaras kā pupas, bet Ronis noskatījās un teica, tā gan, tā gan.